Bērnu un jauniešu psihiskā veselība pēdējos gados ir ievērojami pasliktinājusies. To novērojuši ārsti, kuri sniedz arvien vairāk palīdzības. Pērn bērnu slimnīcas psihiatri ambulatori snieguši 7410 konsultāciju, un tas ir par aptuveni trešdaļu vairāk nekā gadu iepriekš. Šodien pirmo reizi notiks jautājumu un atbilžu diena ar bērnu slimnīcas psihiatrijas klīnikas ārstiem un speciālistiem tieši saistē, lai pēc iespējas vairāk vecāku varētu saņemt speciālistu atbildes uz ģimenē aktuāliem jautājumiem. Pie mums šorīt ir bērnu slimnīcas psihiatrijas klīnikas psihiatra Karīna Beinerte. Labrīt! Labrīt! Jā, tad šo statistiku mazliet jau pieminējām, proti, ka speciālisti snieguši par trešdaļu vairāk konsultāciju. Kas ir tas jūsu galvenais skaidrojums? Kādēļ, uz kā rēķina šis pieaugums? Nu, pirmām kārtām ir jārēķinās to, ka vispār mūsu Latvija ir turīgāka valsts, un mēs varam pievērsties tādiem jautājumiem kā psihiskā veselība, emocionāla veselība, kā mēs jūtamies, un mums nav mazāk jāstraucās, ko likt galdā, protams. Tas ir viens no tādiem galvenajiem faktoriem. Ja? Bet otrs ir arī tas, ka mūsu klinikā ir vairāk darbinieki, kas strādā, un mēs vienkārši varam arī apkalpot vairāk darbinieku pacientus. Nu, ko tā tad iespējas ir kļuvušas plašākas, bet sakiet, lūdzu, vai ir kādas nu, tādas zīmīgas tendences, kādas tādas būtiskākās problēmas, ar ko tieši bērni un jaunieši, par ko meklē palīdzību pie ārsta? Jā, nu, mēs apkalpojam visu plašo spektru, sākot no pavisam maziem bērniņiem, kur ir aizdomas par attīstības traucējumiem un līdz pat 18 gadu vecumam ar emociju traucējumiem, ar trauksmēm, arī pat ar psihozēm dažkārt gadās. Ja? Bet tās tendences, kas parādījušās varbūt Covid laikā, pēdējā laikā, nu, kad ir kaut kādas konkrētas grupas, kas pieaugušas, piemēram, mēs redzam vairāk ēšanas traucējumu pacientus, mēs redzam nedaudz smagākus pacientus, OKT pacienti, kas ir obsesīvi kompulsīvie traucējumi, mēs redzam nedaudz smagākus. Mhm. Jā, jūs iepriekš arī teicāt, nu, ka it kā tie galvenie iemesli šim pieaugumam iespējams drīzāk ir saistīti ar kaut kādu progresīvu tur attīstībā, jaunu pieejamību. Cik liela daļa tomēr, jūsuprāt, varētu būt saistīta ar to, ka vienkārši šī problēma bērnu jauniešu vidū tomēr kļūst arī arvien izplatītāk un arvien vairāk mums ir bērnu ar dažādām šāda veida diagnozēm? Varētu tā būt, protams, kad, piemēram, mēs novērojam, ka paškaitējums pieaug un ir zināms, ka paškaitējuma gadījumā ir sava nozīme arī sociālo mediju patērēšanai, ja, tas, ka viņi redz, kā tiek galā ar emociju satricinājumiem varbūt citi bērni un tad iemācās nu, kaut kādas varbūt nepārāk veselīgas metodas, kā nomierināt sevi. Jau gadu mēs dienā dzīvojam ar ziņām par karu tāpat netālu Ukrainā. Pirms tam bija pandēmija, praktiski divi gadi, kas ir pavadīta liela daļa šī laika izolējoties, dzīvojot tiešsaistē, dzīvojot tad virtuālā vidē. Cik lielu lomu tas spēlē emocionālajā, psihiskajā veselībā? Karš un nedrošība un jebkāda veida satricinājuma arī mājās, teiksim, ja ir nedroša situācija, tad cilvēki nevar līdz galam reflektēt un mācīties no situācijas un justies labāk. Vienmēr tā, ja ir kaut kāda draudzi, kas nāk no ārpuses, vienmēr būs tā nedrošības sajūta neliek justies nekad līdz galam mierīgi. Nu, tad, kamēr draudi eksistē, tad mums būs grūtāk arī nomierināties, kā saka, emocionāli. Jūs savā speciālitātē arī gan ilgi strādājāt Lielbritānijā, vai ir kaut kādas tādas būtiskas atšķirības, ko jūs varētu nu, izcelt un pamanīt, teiksim, darbā tur un strādājot Latvijā ar to pašu problēmu? Salīdzinot abas šīs vides, kuras esmu strādājis, man novērojumi trīskārši. Es redzu, ka pirmkārt pacientu līmenī mēs apkalpojam tieši tās pašas problēmas. Tie paši pacienti, ar ko strādāju Anglijā, tie paši arī šeit. Bet galvenā atšķirība ir tāda, ka šeit koncentrācija ir tādiem īpaši grūtiem gadījumiem mazāk. Un, man liekas, tas ir saistīts ar to, ka Latvija vienkārši mazāk. Jo tādā speciālistu centrā nokļūst paši smagākie un to pašu smagāko gadījumu ir mazāk. Tas ir viens, bet otrs, kad pārcēlos, varbūt daži arī brīdināja, ka nu, varbūt būs kultūršoks pārceļoties uz Latvijas vidi. Un šādu kultūršoku nebija. Tā medicīna, ko praktisē bērnu slimnīcā, bērnu psihiatrijas klinikā, ir īstenībā ļoti augstā līmenī. Un tas, kas nepieciešams, ir vajadzīga uzlabojuma, nav vajadzīga reformas milzīgas vairāk. Tātad nu, no tāda ārstniecības viedokļa mēs jau esam turpat, kur ir attīstītā Eiropa. Ļoti līdzīgi, jā. Viens ir ārstniecības iespējas, bet ļoti svarīga loma noteikti visā spēlē sabiedrības kā tādas attieksme pret psihisko veselību, pret emocionālo veselību. Galu galā arī tas, kā vecāki izturas, kā reaģē uz to, ka bērnam varētu būt kādas problēmas. Kā jūs raksturot, cik
izauguši esam mēs kā sabiedrība, lai vispār saprastu, ka psihiskā veselība, nu, gandrīz tāds pats orgāns jau vien ir jāārstē, jebkurā gadījumā. Jā, nu mēs to ļoti jūtam īstenībā. Mēs mazāk dzirdam, konsultējot pacientus to, ka dā, negribas, lūdzu, nenosūtiet mani pie psihiatra vai pie psihologa. Īstenībā tieši otrādi arvien vairāk saņemam jautājumus, vai jūs varat ieteikt kādu, kas ir ļoti pozitīvi. Un arī tas varētu būt iemesls, kāpēc pacienta pieaugums ir īstenībā novērojams. Mēs jau minējām arī šo pasākumu, kas iecerēts šodien proti, ka bērnu slimnīcas speciālistiem varēs uzdot jautājumus, kas pamudināja, ko šādu sarīkot, nu, vai bija tā sajūta, jā, ka tas pieprasījums ir liels un ka tiem vecākiem tiešām ir gan daudz neskaidrību un varbūt jūs jau paredzat, nu, kas ir tie tipiskākie jautājumi vai kādu tipiskāko atbildi, ko jau pateikt priekšā visiem, kas šodien mūs skatās? Šī ir pirmā reize īstenībā, ka mēs esam savākuši kopā mūsu vadošo speciālistu vienā tādā 4 stundu pasākumā un šī ir unikāla iespēja uzjautāt jautājumus mūsu speciālistiem, bet tas, kas pamudināja, ir ziedošanas kampaņa, kas nesen ir uzsākta. Mēs aicinām tautas palīdzību savākt atlikušos līdzekļus, kas nepieciešami jaunā psihiskās veselības centra iekārtošanai un aprīkošanai. Jā, šobrīd tieši top šis jaunais bērnu un jauniešu psihiskās veselības centrs. Paraksturojiet, kāds tas būs? Kāpēc tas vispār ir vajadzīgs, nu vai tad nepietiek vietas esošajā slimnīcā? Ui. Kādas iespējas tas nodrošinās un jā, nu kāpēc ir svarīgi, lai to izveidotu? Vieta noteikti mums pietiek, bet ēka, kurā mēs strādājam, nav būvēta mūsu vajadzībām. Viņa būvēta sen, 80. Gados. Skaņas izolācija ir ļoti slikta, kas neliek justies pacientiem pārāk droši, piemēram, atklāties un runāt par privātām lietām. Tāpat arī kaut kādas konkrētas metodes mēs nevaram nodrošināt pašreizējās telpās. Mums pat nav telpa, kur satikties, nav sapulču telpa, kas ir tik ļoti svarīga multidisciplinārās komandās. Vajag satikties, izrunāt pacientu, un tad mēs varam labāk sniegt palīdzību. Jā, un šobrīd sabiedrība arī tiek aicināta iesaistīties un ziedot, lai šo centru varētu iekārtot. Vēl gana daudz līdzekļu, cik mēs noprotam, ir nepieciešams. Jā, kādā veidā arī to varēs izdarīt? Var ziedot Rimi veikalos ir kastītes, kas izklausās, cik es saprotu, nepārāk tā izklausās varbūt nedaudz necila, bet īstenībā tas ir palīdzējis savākt līdzekļus jau mūsu arī iepriekšējiem citiem bērnu slimnīcas nodaļām, un kas var bijis milzīgs atbalsts. Tā ka ziedot var kastīties pie Rimi. Jā, un arī var noteikti meklēt informāciju bērnu slimnīcas fonda mājaslapā. Tur kā vienmēr arī aktuāli visi projekti, ko fonds īsteno un kam sabiedrība var piedalīties un atbalstīt. Nu, ko, kā jūs minējāt, pie mums sabiedrība par laimi aug savā izpratnē par to, cik nopietna ir psihiskā veselība. Vecāki nekavējas meklēt palīdzību arī, ja tā ir vajadzīga. Noteikti vēl tos, kas varbūt šaubās arī ir jāiedrošina tiešām doties pie speciālista, neielaist problēmu, jo sākumā to ir noteikti vieglāk risināt nekā vēlāk. Pilnīgi noteikti. Paldies par šī rīta sarunu un, protams, vēlam, lai veiksmīgas un ražīgas šīs 4 stundas un tiešām, lai vecāki saņemtu tās svarīgākās atbildes saviem jautājumiem. Paldies. Jā, tātad varam arī atgādināt par to, ka bērnu slimnīcas Facebook lapā būs iespēja šai diskusijai pievienoties un tik tiešām pajautāt to, kas katram aktuāls no 12. Līdz 4. pēcpusdienā. Gan dr. Beinerte būs, gan arī viņas kolēģi.